Kādēļ Latvijai būtu tā simtgadē un kādi darbi darāmi, lai nospraustos simtgades mērķus sasniegtu? Atbild uz šo jautājumu šodien domes sēdē meklēja jau labu laiku pie varas esošā partija vienotība. Partija beidzamajā laikā vajā dažādas likstas, kuru pieminēšana neizpalika arī šodien. Līdz ar secinājumu, ja partija nemainīsies, ambiciozos simtgades plānus nebūs kam īstenot. Turpina Madara Līcīte. Partija vienotība pie varas ir jau 6 gadus, taču pēdējā laikā socioloģiskās aptaujas rāda tās reitingu lejupslīdi. Kā atjaunot vēlētāju uzticību un kas būtu jāpaveic tuvākajā laikā? Bija šās dienas domes sēdes galvenais jautājums. Ir sajūta, ka organizācija buksē. Ir sajūta, ka mums ir pazudis mērķis. Ir sajūta, ka mēs paši esam mazliet zaudējuši ticību sev. Sabiedrības uzticība un ticība ir atkarīga no mūsu spējas neapkarot vienam otru, vienoties un īstenot savus lēmumus. Uzsveru premjera lēmdot Straujumu, aicinot veidot vienotības pārmaiņu grupu. Straujuma šodien klātesošos uzrunāja ar stāstu, kuru sāk ar jautājumu, kāpēc lai ticētu vienotībai. Tev var nebūt budžeta, bet tāpēc tu nenodosi savu valsti. Tu viņu sargāsi. Tev var būt šaubas par kādu ideju, bet tu pratīsi dzirdēt otru. Vienotība pašlaik nevar atļauties būt vāja, savšķelt un neizlēmīga, sēdē sacītās līderes Solita Āboltiņa. Nenoliedzami, kopš pēdējās saimes vēlēšanām vienotības tēlu ļoti nopietni ir iedragājuši vairāk notikumi un atsevišķu biedru rīcību. Aizdomas par balstu pirkšanu, braukšanu dzērumā, arī mana rīcība pensionāra piketā. Un katram no mums iekšēji ir jārod drosme atzīt savu kļūdu un atbilstoši rīkoties. Tomēr vienotība kā politiska organizācija nav tikai tie politiķi, kas pieļāvuši kļūdas. Vienotība ir komanda, kuras stiprā puse līdz šim ir bijusi tās padarītie darbi. Uz domes sēdi ieradušies vairākās 70 partijas biedru. Debats par partijas darbu tika iekļauts domes slēgtajā daļā. Juris Vidniņš no Rēzeknes bija ieradies, lai modinātu partijas biedrus veikt pašatīrīšanos. Un lai arī partijas priekšsēdētāju un valdes vēlēšanas ir paredzētas tikai nākamgad, viņš aicina partijas līderi Solvitu Āboltiņu atkāpties. Ziniet, kaut kā nav savienojams partijas priekšsēdētājs ar pensionāru izmēdīšanu. Tas liekas, ka tas viņai varbūt liekas sīkums, bet sabiedrībai tas neliekas sīkums. Vienotībā ir pulcējušies tehnokrāti, bet partija trūs gladiatori, kas spilgti iestātos par šī politiskā spēka iecerēm. Tā vienotības vieta Latvijas politiskajā ainavā raksturo politologs Ivars Ījaps. Problēma ir netik daudz tajā, ka vienotības pašas reitingi tuvotos nullēm, kas neatbilst patiesībai. Bet problēma ir tā, ka vienotības konkurentu un vienlaikus arī koalīcijas partneru neaizstājamu koalīcijas partneru reitingi iet uz augšu. Pēdējās socioloģiskās aptaujas liecina, ka šobrīd par partiju būtu gatava balsot tikai aptuveni 8% iedzīvotāju. Madara Līcīte, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.